Re, viss ēters ir te! Izmaiņas ierobežojumos gaida gandrīz visas nozares. Gaidāms, ka daļa noteikumu tiks mīkstināta 15. Novembrī. Tirgotāji norāda, skaidrības vēl nav, taču atlikusi tikai nedēļa. Latvijas lielāko pārtikas veikalu pārstāvji ir pārliecināti. Iepriekš izskanējušais variants, ka visi veikali varētu būt ierobežoti nevakcinātajiem, būtu kļūda. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Pašlaik tiek izskatīti vairāki varianti par to, kāda būs ikdiena no 15. Novembra. Izskanējuši jauni iespējami tirdzniecības ierobežojumi, piemēram, veiklos, kur platība pārsniedz 1500 kvadrātmetru, ieeja būtu ļauta tikai ar Covid certifikātu, arī pārtikas preču veiklos. Tirgotāji ir droši, tas veicināt pulcēšanos pie mazajiem veikaliem. Tas radītu nevajadzīgu stresu pircējiem un tirgotājiem. Galvenokārt tāds problēmas būtu reģionos, ierobežojot lielo tirdzniecību platības. Pastāv risks, ka mazajos veikalos veidosies rindas un sastrēgumi, un tas šobrīd nebūtu nav vajadzīgs. Latgalē tas nozīmē, ka lielajos pārtikas preču veikalos ieeja būtu liekta vairāk nekā pusei iedzīvotāji. Tirgotāji pauž, mazie veikali tiktu pārslogoti. Tas ir radīt preču iztrūkumu, jo veikalos vienkārši fiziski plauktos nav tik daudz vietas, tāpat arī noliktavā, tāpat arī leduskapī. Vienkārši mēs nespējam akumulēt un uzņemt tik daudz preces, lai apkalpotu tik daudz klientus. Sarežģīti būtu arī Rīgā. Pēc maksima aplēsēm puse Rīgas veikala pārsniedz 1500 kvadrātmetru platību. Mūsu veikalos ikdien ienāk aptuveni 300 tūkstoši cilvēki. Tad var tikai aptuveni rēķināt, cik tas būtu papildus laiks un resursu nepieciešams, lai mēs varētu šos cilvēkus pirmkārt pārbaudīt un otrkārt izkontrolēt. Šobrīd pie esošajiem ierobežojumiem mēs redzam, ka vakara stundās izveidojās rindas un dažviet mēs esam spiesti veikalu vērt ciet jau pusi septiņos, jo kasēm ir jāizslēdzās mazliet pirms septiņiem. Rimī pārstāvs norāda, tieši lielajos tirdzniecības centros cilvēki jālaiž. Tajos ir labāka gaisa apmaiņa, vairāk vietas, mazāka drūzmēšanās. Uzņēmumā Maksima stāsta, tirdzniecības centros iepriekš efektīvi darbojās zaļie un sarkanie koridori. Tas būtu optimāls risinājums. Veikala tīkla Lidl pārstāvs sacīja, viņu veikali netiktu ietekmēti. To kvadratūra ir mazāk nekā 1500 kvadrātmetri. Dāvids Fredenfelds, Latvijas televīzija.